Labvakar, Dievi! Esiet svētīti katrs, kur esat. Šovakar atkal varam kopā lūgt. Un lūgsim par mieru. Lūgsim par mieru mūsos, par mieru Latvijā, par mieru tiem, kam viņi pietrūkst. Jēzus Lūkas evaņģēlijā 19. nodaļā 42. pantā sacīja: kaut arī tu šodien zinātu, kas tev pie miera vajadzīgs, bet vēl tas ir apslēpts tavām acīm. Un mums jālūdz Dievam, lai viņš dod mums atklāsmi, kas ir tās lietas, kas mums atņem mieru, kas atņem mums mieru personīgi, kas atņem mums mieru kā tautai, kā valstī, kur ir mūsu daļa sargāt savu mieru, kādā veidā to darīt. Varbūt kādam vienkārši jāpārtrauc ziņas klausīties, varbūt kādam jāsāk Dievu vārdu lasīt. Dievu vārdā ir daudz apsolījumu. Ja mēs ticam šiem apsolījumiem, tas mums dod mieru. Ja mēs iepazīstam Dievu, Tēvu, Jēzu un Svēto garu, ja mēs iepazīstam, kāds viņš ir, tad tas arī dod mieru, tas dod arī prieku. Jesajas grāmatas 26. nodaļas 3. pantā ir teikts: kam stipra ticība, tam tu dod mieru. Tiešām mieru, jo viņš paļaujas uz tevi. Ja mēs paļaujamies uz Dievu, tad mums ir miers. Vēl ir kaut kāda sastāvdaļa, kur miers ir atkarīgs no tā, vai mēs turam mieru, vai mēs neturam. Apostuļu vēstulēs ir teikts, ka turiet mieru ar visiem cilvēkiem, cik tālu tas ir iespējams no jūsu puses. Tas nav pilnīgi precīzi citāds, bet doma ir tāda, cik tālu ir iespējams no mūsu puses. Turam mieru ar visiem cilvēkiem. Un, ja esam kādreiz izkrituši no miera, jo Jēzus arī saka, ka viņš patiešām mums dod savu mieru, ne tā kā pasauli dod, bet ka viņš mums patiešām dod. Āmen. Ja mēs esam izkrituši no miera, ko Jēzus mums dod, tad mums ir atkal jāmeklē šo mieru. Mums ir jālūdz Dievam pirmkārt, lai viņš mums atjauno viņa mierā, un otrkārt, lai viņš atklāj mums, kas ir tās lietas, kam mēs ļaujam atņemt mums mieru. Kas ir tas mūsos, kādēļ kādas lietas var izjaukt mūsu līdzsvaru, atņemt mums mieru, ieraut mūsu satraukumā un nemierā. Slavu Dievam, ka viņš mums dod mieru, ka viņš mums vēl mieru. Lūksim. Mīļais Tēvs, mēs slavējam un pateicamies Tev. Ka Tu sev arī savā vārdā sauc par mieru ķēniņu, par mieru valdnieku. Mēs slavējam un pateicamies Tev, ka Tu mīli mieru. Mēs slavējam un pateicamies, ka Tu dod mums mieru. Mēs pateicamies Tev, ka Tu tik ļoti gribēji, lai mēs esam mierā ar Tevi, ka Tu devi mums iespēju izlīdzināties ar Tevi caur Jēzu Kristu, caur viņa upuri. Mēs pateicamies Tev. Slavu Tev, gods un pateicība. Tēvs, mēs lūdzam Tev gan par mums pašiem, gan par mums kā tautu un valsti. Tēvs, mēs lūdzam atklāj mums
kas ir tas, kas laupa mums mieru visiem kopā un katram atsevišķi. Kungs, mēs lūdzam Tev, atklāj mums to, kas mums katram ir vajadzīgs pie miera, to, kas mūsu acīm vēl ir apslēpts, ko mēs vēl neesam satvēruši, ko mēs vēl neesam iemācījušies. Mēs lūdzam arī, ka Tu nes gaismā, kas ir tie satraukumi un baiļu avoti, kas ir mūsos, vai tie ir ārēji, vai tie ir iekšēji. Mēs lūdzam Tev, atklāj mums Tavu mīlestību, ja Tavs vārds saka, ka pilnīga mīlestība aizdzen bailes, un pilnīgi ir tikai Tavējā. Slavu Tev, Kungs! Mēs lūdzam Tev, ka Tu atklāj Tavu mīlestību arvien vairāk un vairāk, ka Tu mums dod arvien dziļāku atklāsmi par mīlestību, ka Tu dod mums drosmi un spēku mīlēt Tev, mīlēt citam citu, mīlēt arī pašiem sevi. Jo Tu esi teicis citus mīlēt tā, kā mēs paši sevi mīlam. Tēvs, mēs lūdzam Tev, ja mēs kaut kur un kaut kā sevi nemīlam, tad mēs lūdzam atklāj iemeslus, atklāj cēloņus, Kungs, un palīdz mums atbrīvoties no tiem, ka mēs mīlētu sevi. Tur, kur mēs citus nemīlam, arī, Kungs, atklāj iemeslus, atklāj cēloņus, Kungs. Lai mēs varam atdot tos Tev, lai mēs varam atbrīvoties no tiem, lai mīlestība plūst caur mums. Dod mums drosmi mīlēt. Jo visvairāk var sāpināt tie, kurus mēs mīlam. Dod mums drosmi, Kungs. Mēs pateicamies Jēzu, ka Tu parādīji mīlestību līdz galam. Kungs, slavu Tev gods un pateicību. Mēs, Tēvs, mēs lūdzam Tev, ka Tu Latvijai visai kopā un katram atsevišķi, ka Tu piedod grēkus un pārcērt visas vēlnas saites. Mēs lūdzam, ka Tu izliet Tev svēto garu, grēka atziņas, nožēlas un atgriešanās garu, ka Tas dod izprast grēku, taisnību un tiesu. Un atgriež mūs no grēkiem pie Tevis, lai mēs varam dzīvot Tavā mierā. Jēzus vārdā, āmen.